Nu jā, mani sauc Guna Berga, es esmu Junga analītiskais psihoterapeits. Un es esmu ļoti priecīga vispār par iespēju būt šajā nometnē brīnumskaistajā un padalīties ar savu redzējumu par tēmu ēna, kas ir nu, tāda mana ikdienas darba sastāvdaļa. Ja iepriekšējā runātāja tā kā daudz pieminēja Jungu, Junga dzīļu psiholoģiju, tad nu, tā ir tā mācība būtībā, kas ir galvenā mana ikdienas darba sastāvdaļa un teorētiskā bāze. Nu, es būšu trešais lektors. Kas runās par šo te jautājumu, par ēnu un par projekcijām. Bet, nu, dažas lapas, ja es te izņēmu ārā, man vēž, laikam vēl kaut ko gribēju aizpūst projām, bet, nu, kaut kas man ir jārunā no tā, ko es esmu sagatavojis. Un tad es domāju arī, ka, nu, nevar būt trīs vienādas lekcijas, un vispirms jau tāpēc, ka mēs esam atšķirīgi cilvēki. Otrkārt, tāpēc, ka, nu, es, drusiņ, jā, augstāk. Nu jā, iepriekšējā runātāja bija vīrieši, es esmu sieviete, arī tā ir atšķirība, trešā atšķirība, nu, ka es esmu psihoterapeits un ar to varbūt savādāku pieredzi ēnas jautājumos. Jā, vēl par atkārtošanu runājot, tas ir arī pašas Junga mācības kontekstā, nu tā ir dzīļa psiholoģija un psihoterapija līdz ar to ir tāda ļoti dziļa un tā kā dziļa, tad arī lēna un ilgstoša un atkārtošanās sanāk diezgan bieži. Un teiksim, terapijas sākumā mēdz būt tā, ka klienti, nu tas ir pašā sākumā, viņi saka tā, nu es jau par māti izstāstīju visu. Par bērnību izstāstīju visu. Jā, būtībā, nu, kāds 5 50 minūtes, jā, un cilvēkam šķiet, ka viņš ir izstāstījis visu. Nu, ar laiku tā attieksme mainās, jo ir skaidrs, ka pirmkārt izstāstīt visu nevar, un otrkārt tas, ka, nu, tā atkārtošanās ir ar jēgu, jo katrs atkārtojums nes savu kaut kādu atklāsmi, pievienoto vērtību, un beigās jau ir arī vairāk skaidrs, ka stāsts nav par to māti, bet drīzāk par mātes kompleksu un stāsts nav par tiem citiem, ja kā mēs šodien to vingrinājumu arī pildījām, bet par mani pašu, par ēnu. Jā. Paldies. Un vēl par atkārtošanos runājot, nu, vēlāk es pieminēšu arī mazlietiņu tādu praktisku vienu gadījumu kādu piemēru. Sapņu analīze. Tas ir viens no Junga analītiskās psihoterapijas stūrakmeņiem. Un analizējot sapņus, bieži vien, tā ka pie tiem mēs atgriežamies vienreiz, otrreiz, trešo reizi, un vienmēr tas sapnis ir jāstāst no jauna. Un tas ir arī ļoti interesanti. No jauna jāstāst tāpēc, lai viņš katru reizi ienāk tā kā psihoterapeita kabinetā mūsu tajā kopīgajā telpā. Un katru reizi tas sapnis tiek stāstīts mazlietiņu savādāk. Un tās ir atkal interesantas lietas, ko tas nomoda ego mēģina koriģēt. Par to, ka kaut kas varbūt nav svarīgi, kaut kas varbūt tas nav interesanti. Bet arī, kā jau tie iepriekš runātāji pieminēja, ka tieši tas varbūt, kas mums liekas, ka nu, tas nav svarīgs, tas nav interesanti, vai te man viss ir kārtībā, ja? Ka tieši tur slēpjās nu, tā pati esence. Jā, piemēram, stāsti sapni par to, ka, nu, es kaut kur iekāpu mašīnā, es braucu uz turieni ar to un to kopā, un trešā reizē tikai tas cilvēks sapni stāstot, saka, nu jā, vispār sākumā es izgāju no tukšas un neapdzīvotas mājas, kam īstenībā ir ļoti, ļoti liela nozīme. Vēl gribu arī mest tādu tiltu uz mācītāju Juru Rubeņu teikto no rīta, par to, ka nu, cilvēks ir pārāk sarežģīts
viņa arī nu, psihe ir pārāk dziļa un plaša, lai tur pietiktu ar kaut kāda viena veida speciālistu, kas to cilvēku varētu nu, vai dziedināt, vai palīdzēt viņam meklēt savu ceļu uz garīgumu vai kā savādāk. Un nu, es arī esmu par to, ka ir dažādi speciālisti un, un vēsturiski jau arī daudz un dažādi ir bijuši. Ja kāds nav vajadzīgs, tad viņš vienkārši nomirs, nu kā speciālists. Un to es arī varu teikt, tā ka no savas pieredzes, nu, šobrīd es strādāju kā junganalītiskais psihoterapeits, bet es esmu pēc pamata izglītības ārsts, nu, tā kā rietumu medicīnā, pēc tam austrumu medicīnā, pēc tam psihologs. Un varētu domāt, ka stāsts jau ir par vienu to pašu, par, par cilvēka dziedināšanu. Bet, nu, ja salīdzina, teiksim, ko dara un kāda attieksme ir ģimenes ārstam pret, pirmkārt, jau pacientu, jā, pret slimu cilvēku, un, un to, kāda attieksme ir, nu, junganalītiskajam psihoterapeitam, protams, pret klientu, ne pret pacientu, tur ir milzīgas, milzīgas atšķirības, un es domāju, tā, ka tie daudzie speciālisti un dažādie redzējumi mums tikai, tikai un vienīgi var pagātināt. Tā, nu tā tad par pamatēmu ēna. Manas lekcijas nosaukums bija ceļojums uz tumsas valstību, kā tas nāks, ka labi cilvēki dara sliktas lietas. Nu, kāpēc par ēnu būtu jārunā, es varbūt arī neatkārtošos tik garu un plaši pēc iepriekšējiem runātājiem. Nu, divi tādi galvenie argumenti. Pirmkārt ir tas, ka nu, gribam mēs to vai ne, bet arī cilvēka psihi attīstās pēc noteiktām likumsakarībām. Kāpēc es saku arī? Nu, tāpēc, ka mums šķiet tā pašsaprotami, ka bioloģiskā attīstība nu, bērnam notiek nu, daudz maz pēc kaut kādām likumsakarībām. Kaut kad viņš sāk sēdēt, tas bērniņš kaut kad stāvēt, kaut kad staigāt. Arī psihi attīstās pēc noteiktiem kaut kādiem noteikumiem. Likumsakarībām lielām. Un tā kā cilvēks ir sabiedriska būtne, viņš dzīvo noteiktā kultūrā un kaut kas tiek pieņemts, par kaut ko viņš tiek mīlēts, kaut kas tiek noraidīts. Un tā rezultātā tad nu veidojas tā tumšā telpa, jeb ēna. Atteikties no savas personības tumšās puses nozīmētu turpināt glabāt sevī tumsu. Un tikpat likumsakarīgi, kā izveidojusies šī tumsa, liek sev manīt, kā garstāvokļu svārstības, psihosomātiski traucējumi, neapzināti provocēti nelaimes gadījumi, ir īpaši otrajā dzīves pusē. Vēl arī mazlietiņ pa Jungu. Savā mūža nogalē viņš sacīja tā, ka mēģinājumi aprakstīt psihi ir līdzīgi mēģinājumiem aprakstīt pasauli. Psihi sniedzas tā, lai iespējām to vispār verbalizēt. Jebkurš teorētisks psihis apraksts drīzāk varētu būt kā apvidus kartes, nevis pašas teritorijas apraksts. Līdzīgi kā citi kartogrāfi, Jungs izmantoja tos instrumentus un zināšanas, kas tolēk bija viņa rīcībā. Un kā tāds Kristofors Kolumbs devās iepazīt līdz šim neapgūtās teritorijas iekšējā pasaulē, veltot tam visu savu ilgo un radošo dzīvi. Un, zināms, nu, biogrāfija tomēr ir liela nozīme, tāda liela cilvēka darbu un teorijas kontekstā. Un Jungs bija tas, kas spētīja ne tikai savus pacientus, ne tikai veica eksperimentus, bet viņš nodarbojas ar pašizpēti, un tas bija galvenais, pateicoties, kam arī tā viņa dzīļa psiholoģija tika noformulēta. Viņš nonāca līdz ar to pie arvien dziļākiem un slēptākiem psihis laukiem. Balstoties uz šo pieredzi, Jungs izveido cilvēku psihis karti, kas apraksta to dažādos līmeņos, cenšoties skaidrot tās iekšējo dialektiku, tāpat laikā saglabājot arī cieņu pret psihis noslēpumu, kuru nav iespējams līdz galam izteikt racionālos terminos un kategorijās. Un mazliet varbūt saistībā ar, ar šīs teorijas tā kā zinātniskumu vai nezinātniskumu,
tas pēdējais teikums tā kā mazlietiņi uzrunā un liek par to domāt, un arī saistībā te ar iepriekšējo lektoru. Daudz Jungu uzskata par mistiķi, un taipat laikā ir daudz pētījumu, bezgalda daudz pētījumu veikti par psihoterapijām, par dažādiem virzieniem, un, protams, kad tas arī lielā mērā ir, nu, finansu jautājums, ja, nu, kura tad ir tā pati iedarbīgākā, bet, nu, tie paši lielākie pētījumi secina to, kā zinātniski pierādīts ir tas, ka psihoterapija ir efektīva, nav noteicošais virziens, bet noteicošais ir psihoterapeits, cilvēks kā tāds. Par psihas apzināto daļu. Dzīves sākumā cilvēka personība eksistē nediferencēta veseluma formā. Bērns piedzimst bezapziņā. Ar laiku cilvēkam attīstoties šis veselums diferencējas. Līdzīgi kā no okeāna zīlēm, iznirst atsevišķas salas, sākumā viņas veido salu arhipelāgu, un tad tavu salu arhipelāgs apvienojas, veidojot veselu kontinentu. Un tā no bezapziņas dzīlēm, tēlaini sakot, iznirst bezapziņu. Un saskaņā ar Jungu cilvēku psihiskā attīstība, jeb individuācija, kas jau tika pieminēta šodien vairākas reizes, ir psihis bāziskas dotums. Impuls, kas sākotnēji nosaka diferenciāciju un sevis atdalīšanu no apkārtējās pasaules. Lai iegūtu arvien apzinātāku sevis paša unikalitātes izjūtu, cilvēkam nepieciešama pastāvīga salīdzināšana starp to, kas ir es, un starp to, kas ir ne es. Un šajā procesā atklājas pretstatu pāri – augša, apakša. Turp atpakaļ vīrišķais, sievišķais un tā tālāk, skaisti, neglīti. Un individs tiecas identificēties ar vienu no pāra pusēm, cenšoties turēties tālāk no otras. Un tas es un cits sāk funkcionēt kā pretstatu pāris. Un opozīcijā ar iepriekš pieminētāju personai veidojas ēna. Vispār jau Jungu daudz vairāk interesēja to, kas mīt tajās psihis dziļākajās sfērās, bet bez apziņas apraksta tas viss arī nebūtu iespējams, jo galu galā psihis izpratne pati par sevi ir atkarīga no apziņas. Apziņa ir nomodu stāvoklis, kurā notiek ārējās un iekšējās pasaules novērošana un interakcija ar to. Apziņu var salīdzināt ar telpu, kas pildīta ar psihisko saturu un kuras centrā atrodas ego. Nu, arī iedziņas dotums, kas satur sevī milzīgu attīstības potenciālu. Bērns sāk lietot vārdu es aptuveni 2 gadu vecumā. Tas nozīmē, ka šajā brīdī viņš ir sācis domāt pašreflektīvi. Apzināti novietojot sevi savas personīgās pasaules centrā. Maza bērna egocentrisms ļoti veselīgs. Un tas ir arī milzīgs lēciens sevis apzināšanās ceļā, kas turpinās visas dzīves garumā. Ego ir tas, kas atšķir cilvēkus no citiem ar apziņu apveltītiem organismiem, un tas arī atšķir vienu individu no citiem. Tieši pateicoties ego, cilvēki ir spējīgi pieņemt tādus lēmumus, kas ir pretrunā ar pašsaglabāšanās, vairošanās un citiem instinktiem. Ego piedzīvo sevi kā vēlmju, domu, gribas un darbību centru. Un ego ir arī nepieciešams nosacījums tam, lai kaut kas kļūtu apzināts, piemēram, jūtas, domas, uztvere, fantāzijas. Un ego ir savu veidu spogulis, kurā psihi var ieraudzīt sevi un kļūt apzināti. Un pateicoties šim spogulim, cilvēks var zināt, ka viņš ir, un vairāk vai mazāk arī kāds viņš ir. Noteikta ego apziņas satura daļa var būt ļoti nemainīga, un ļoti stabila. Piemēram, cilvēka vārds. Cilvēks mēdz ļoti identificēties ar savu vārdu, tāpat kā ar savu ķermeni. Un ego ļoti baidās, protams, no savu ķermeņa nāves. Un pēc Junga domām psihi nevar uzskatīt par vienkāršu ķermeņa aktivitātes produktu, smadzeņu ķīmisko reakciju vai kādu citu fizisku procesu rezultātu.
Ego balstās uz ķermeņu tikai tādā ziņā, ka tas piedzīvo vienotības izjūtu ar ķermeni, savukārt ķermenis, ko piedzīvo ego, ir psihiskā realitāte. Tas ir ķermeņa tēls, nevis pats ķermenis. Un ego ir atbildīgs par personības saglabāšanu, nepārtrauktību, identitāti. Ego nepārtraukti asimilē bezapziņas saturu, pārceļot to apziņas līmenī. Šis pēdējais teikums attiecas kā uz individuācijas procesu vispār, uz ēnas iepazīšanu, taiskaitā arī uz psihoterapijas procesu, jo psihoterapija savā būtībā ir apziņas paplašināšana uz bezapziņas rēķina. Tālāk turpinājumā par pāri persona un ēna. Lai skaidrot lomas, ko cilvēks spēlē sabiedrībā, Jungs savā teorijā ievies terminu persona, ko aizgūva no senās Romas aktiera maskas nosaukuma. Un tas ir arī ļoti būtiski un zīmīgi. Jau kopš cilvēces attīstības pirmsākumiem cilvēks ir lietojis spēles ar maskām, lai ne tikai veidotu attiecības ar sarežģītās ārējās pasaules realitāti, bet arī, lai saskartos ar savu iekšējo realitāti. Šajā nepārtrauktajā miedarbībā starp dažādām realitātēm maskai ir bijis daudz funkciju. Cilvēki izmantoja masku, lai paslēptu sevi no ārējās pasaules, gluži tāpat kā, lai slēptos, izvairītos no nepatīkamiem savas personības aspektiem. Maska tikus lietot arī, lai izmantotu citus savās interesēs, kā arī pasargātu sevi no citiem. Maskas ir mums visapkārt, un jebkas var tikt izmantots kā maska. Svētais Augustīns ir rakstījis, ka karnevāls ir velna, ne dieva laiks, kur pretēji baznīcas sludinātai pieticībai, pakļāvībai un tikumībai tiek slavēta jautrība, ķermeniskās baudas, ēšana, dzeršana, dejošana. Savukārt Šekspīrs karnevāla laiku ir nosaucis par laiku starp laikiem. Tas ir laiks starp ikdienībām, kurā cilvēki ļaujas emocijām kustas brīvi, ļaujot ķermenim iziet ārpus ierastajām robežām. Karnevāli ar masku palīdzību ir ļāvuši atklāt kolektīvo, kulturālo un arhetipisko cilvēku psihis aspektu. Karnevāla piedzīvošana nosaka būtiskas izmaiņas cilvēka psihē. Pēc tā cilvēks vairs nebūs nekad tāds kā pirms, jo tas ir saistīts ar psihis apzinātās daļas un bezapziņas komunikāciju. Jungs to arī ir saistījis ar tādu arhetipu, ko sauc par triksteru, jeb jokotāju. Tas ir tas, kurš izjauc visādas robežas, pārkāpi, tā lai ir jautri pašam un citiem. Karnevalā klauns, kā zināms, ir karalis. Persona ir psihiska struktūra, kas nodrošina miedarbību starp individu un sabiedrību un nodrošina cilvēkam tā saucamo sociālo identitāti. Tas ir kompromisu saturošs veidojums, kas sāk veidoties jau bērnībā, un ģimenē un sabiedrībā tās formēšanā ir īpaša loma. Un Jungs uzsvēra divus galvenos priekšnoteikumus personas attīstībā. No vienas puses tās ir sabiedrības gaidas un prasības, no otras puses paša cilvēka sociālās vēlmes, uzdevumi un ambīcijas. Un, lai veidotos pietiekami spēcīga persona, cilvēkam ir jābūt saskaņā ar abiem šiem faktoriem. Pretējā gadījumā cilvēkam būs jādzīvo diezgan izolēti tādā kultūras perifērijā. Personas attīstība ir tipiska pusaudžu vecuma lieta un pieaugšanas problēma. Nereti arī pieaugušie cilvēki ar personas, ar šīs te personas maskas palīdzību sabiedrībā turpina funkcionēt kā bērni, tikai tā kā vienkārši pārnesot to savu masku tā kā citā kontekstā. Ir zināmas tādas tipiskas un raksturīgas lomas, kas ir vērojamas daudz un dažādās sabiedrībās, ko cilvēki lieto, vai tā būtu liktenīgā sieviete, vai baltā vārna, vai grēkāzes un tam līdzīgi. Arī bērnu dzimšanas pēctecībai ir liela nozīme personas attīstībā.
Nu, tā tas ir noticis, ka bērns ir piedzimis pirmais ģimenē un savu veidu personības attīstībā tiek atstāts nospiedums attiecībā uz to, jo vecākais bērns ir kā tāds mazais pieaugušais, savukārt vidējais ir mediātors, tāds pāruna vedējs starp citiem ģimenes locekļiem, jaunākais varētu būt tāds radošais, radošuma iemiesojums. Nu jā, un šīs lomas sabiedrībā arī tiek sadalītas diezgan neapzināti, kurā grupā formējas kaut kādas noteiktas lomas, un cilvēki bieži vien to vienu lomu kaut kā ieņem daudzās atkārtotās situācijās. Bet kopumā persona, nu, veselīgā attīstībā persona nav nekas rigīds. Personas mums ir elastīgas, mēs viņus varam mainīt darbā viena persona, mājās otra persona. Ja notiek saukšana ar personu, tā identifikācija, nu, tās jau ir savu veidu problēmas. Bet kāpēc tā persona mēdz cilvēkiem tik ļoti pielikt? No vienas puses tās ir kauna un vainas izjūtas, ko cilvēks piedzīvo tad, ja viņu rīcība ir pretrunā ar sabiedrībā valdošo attiecīgās personas raksturojumu. Un no otras puses tā ir viņa paša šī te psihosociālā identitāte. Jebkurai personai piemītai raksturīgas iezīmes un uzvedības modeļi. Piemēram, grāmatvedis ir cilvēks, kurš virtuāli operē ar skaitļiem, bet ne emocijām. Skolotājs ir tas, kurš zina pareizās atbildes un vienmēr ir gatavs dot padomus. Un jo prestižāku lomu cilvēks spēlē sabiedrībā, jo lielāks vilinājums ir ar to identificēties. Mēdz gadīties tā, ka cilvēks tā kā tiešām identificējās ar to savu personu, ar to savu imidžu un nespēja šo savu tā kā virsvārci vai formas stērpu novilkt. Jā, bez personas nevar runāt par ēnu, tāpēc es to arī stāstu, jo arī šī te identificēšanās ar personu bieži vien sāk radīt problēmas tieši tādā dzīves vidū, dzīves vidus krīzē, kad nu, no vienas puses tā ir identificēšanās ar personu, kas liecina par nu, par identifika, par attīstības problēmām, no otras puses tā ir ēna, kas ar vien skaļāk tā kā klauvē pie apziņas durvīm. Ja persona nodrošina mijiedarbību starp indivīdu un sabiedrību, veidojot cilvēku sociālo identitāti, tad savukārt ēna ir personības nepieņemtie un noraidītie aspekti, kas bezapziņā veido kompensātoru struktūru attiecībā pret personu un tādu ego ideālu. Līdz ar ilgstošiem cilvēku psihas pētījumiem Jungs nonāca pie secinājuma, ka psihē visiem cilvēkiem eksistē kādas kopīgas struktūras, kas ir gatavas funkcionēt cilvēkam specifiskā veidā un ir pastāvējušas jau miljoniem gadu. Un šīs pārmantotās sistēmas atbilst cilvēcei kopš tās pirmsākumiem. Jaunība, vecums, dzimšana, nāve, dēli, meitas, tēvi, mātes, attiecības pārī un tā tālāk. Tikai katra individuālā apziņa piedzīvotās pirmo reizi. Šo dziļot cilvēku psihas slāni Jungs nosauc par kolektīvo bezapziņu. Pieņemot, ka tajā atrodas milzīgs daudzums universāli plaši izplatītu spēku. Un kolektīvā bezapziņa piemīt katram cilvēkam, un tā ir kopīga visai cilvēcei. Savukārt personīgā bezapziņa ir individuāla, un tajā ietilps viss, ko cilvēks ir pieredzējis, bet aizmirs vai izstūmis. Un, protams, ka kolektīvā bezapziņa cilvēcei ir daudz vecāka par apziņu, bet tā ir viss radošais avots, tā ir sākotnējais dotums, no kura apziņa katru reizi rodas no jauna. Un kolektīvās bezapziņas satura veidotājs Jungs nodēvē par arhetipiem. Tie nav mantoti priekšstati, tēli vai simboli, bet gan to veidošanās un parādīšanās iespējas. Cilvēki ar to tēliem var sastapties savos sapņos, tie veido mītu,
pasaku reliģiju pamatus. Un bezapziņas dzīlēs esošo arhetipu skaits un daudzveidība ir milzīga, neizsmiļama. Jungs ir aprakstījis droši vien tikai dažus no tiem, kā ego, arhetipu, personu, ēnu, animu un animusu, lielo māti, gudro vīru, patību un citus. Ja runājam par ēnu, tā visbiežāk ir amorāla vai vismaz ar sliktu reputāciju. Proti tā satur tās īpašības, kas ir pretrunā ar dotās sabiedrības normām. Taču tā satur ne tikai viennozīmīgi sliktas lietas, bet gan pretstatu attiecībā pret doto atskaites sistēmu. Nu, tā ir seja, kā jau mēs šodien dzirdējam, tā ir seja, ko mēs nekad negribētu rādīt apkārtējai pasaulē un kur arī mēs paši nevēlamies sevi atzīt. Ēna sastāv no visiem tiem mūsu būtības aspektiem, kas liktu mums jūs diskomfortu pašiem no sevis, taču tā nav sinonīmiska ļaunumam. Kaut arī var saturēt elementus, kurus ego un arī pastāvošā kultūra vērtē kā ļaunus. Ja cilvēks ir izvairās no ēnas, viņa dzīve var kļūt it kā pareiza, bet tā nav pilnīga, un jo vairāk ēna tiek noliekta, jo skaļāk tā klauvē pie apziņas durvīm. Jungs un tā kā vairāk tieši viņu sekotāji Junga analītiķi ir izdalījuši četrus galvenos ēnas izpausmes veidus. Pirmais. Ēna paliek neapzināta, bet aktīva cilvēka dzīvē. Tas ir jautājums, uz kuru neviens no mums nevar atbildēt. Pastāsti man, ko tu neapzinies. Taču tas, ko mēs neapzināmies, tas nezināmais, viņš nekur nepazūd, bet iesūtas ikdienas dzīvē, ietekmējot gan izvēles, gan rīcības. Nu, līdzīgi kā pajautātu zivī, vai viņā zina, ka viņa peld ūdenī, tad droši vien, ka nē. Viņa ir vienkārši vienota ar savu stihiju. Un vai ego apziņas centrs, tā ka vienmēr zina, ka viņš atrodas šajā te lielajā bezapziņas okeānā. Nu, bieži vien jau kā arī nezina. Reālajā dzīvē šī te neapzinātā ēna, kas tā kā tomēr prezentē sevi, izpauž tādā diezgan paradoksālā veidā. Kā piemēram kāds cienījams grāmatvedis naudu no labdarības fonda pārskaita savā personīgajā kontā. Sieviete iznākus no baznīcas, redzot, kā viņas labi situētā paziņa paklūp un nokrīt, sāk nevaldāmi smieties. Cilvēks nevis apzināti rīkojas, bet ar viņu kaut kas notiek. Nereti cilvēki to pēc tam tā kā komentē, nu tas it kā nebiju es, ja? Nu tā kā ar mani kaut kas notika. Otrais ēnas izpausmes veids ir ēnas projekcija. Šodien arī par to tika daudz runāts. Ja psihiskāda daļa tiek projicēta uz ārpus, tad cilvēks uzskata, ka tā piemīt šīs projekcijas nesējam, protams, un viņam pašam nav ar to nekāda sakara. Projekcijas mehānisms ir neapzināts, un projicēts tiek tikai bezapziņas saturs. Projekcijas gadījumā pats ego izjūt sevi kā nevainojumu, bet to, uz ko ir šī projekcija projicēta, respektīvi projekcijas nesēju, nu kā briesmoni. Šis mehānisms ir arī pamatā grēkāžu lomas radīšanai. Dažkārt vecāki savu ēnu projicē, tā gadās, bet projicē uz kādu no saviem bērniem. Un tad tas bērns izaug ar lielu nastu, ne tikai tā kā savu ēnu, bet vēl vecāku ēnu, un bieži vien arī ar tendenci projicēt savu bezapziņas saturu atkal tālāk uz saviem bērniem. Un tas, ko tautā mēdz saukt par lāstu, psiholoģijas valodā ir starp paaudžu projekcijas.
mūsdienās, nu, atkal atgriežoties pie pētījumiem, psihoterapijā ir diezgan daudz tādu pētījumu par tēmu, kas saucās transgenerational trauma. Tas ir, nu, tagad starppaaudžu trauma, bet nav obligāti jābūt traumai. Tā, tas var būt arī stāsts par rēnu, kas tiek projicēti tikai no paaudzes uz paaudzi. Un no neirobioloģijas viedokļa tur liela nozīme ir tieši spoguļu neironiem galvas smadzenēs. Un tā ideja ir tāda, nu, tas mehānisms, kā tas apmēram notiek. Ka, un kādēļ tas ir aktualizējis šobrīd? Tāpēc, ka psihoterapeita uzmanības lokā nonāk pietiekami daudz jaunu cilvēku ar pilnīgi neizskaidrojumu simptomātiku, pilnīgi neizprotamu simbolisko materiālu, nu, respektīvi sapņiem. Un liekas, ka tas kaut kā nav stāsts par viņu. Tā ir tā, ka varētu būt 3. 4. Paaudze pēc kara. Karā cilvēki ir piedzīvojuši dažādas šausmas, traumatiskas lietas, kas nav tā kā izdzīvotas un kas nav integrētas psihē, bet nu, viņas tā kā tur paliek. Viņas paliek bezapziņā, vienalga vai tas traumas kompleksa vai ēna, bet tas nav tik būtiski, kā viņi nosauc. Par spoguļu neironiem runājot, tiem ir galvenā nozīme, kā bērns sāk apzināties sevi caur mātes acīm. Māte viņu atspoguļo un bērns sāk just, kas es esmu un kāds es esmu. Un ja mātei, nu vēlāk, un tā skaitā tēvam, viņam tas spogulis nav īsti tāds vesels, ja, viņš ir tā kā saplaisājis, tad bērns arī tā kā saņem šo te informāciju, tādu greizu spoguli, ja, un tā tas iet no paudzes uz paudzi. Vai arī nākamā paudze, kuram tas vecāks ir kaut ko piedzīvojis, viņš tagad saprot, ja, kad ir kaut kādas, viņš nesaprot, bet viņš nojauš, ka ir kaut kādas lietas, par kurām nevajadzētu runāt, ir kaut kādas tabu tēmas. Tad nākamā vai aiznākamā paudze, viņi vispār nav lietas kursā tajā ģimenē, ir kaut kāds noslēpums, ir kaut kāds tabu, ja, un tas viss ir bezapziņā, un tas diemžēl nāk līdzi. Un tas ir arī nu, tāds būtisks jautājums, par ko varbūt iepriekšējie lektori nerunāja, nepieminēja. Tas ir būtisks jautājums psihoterapijā. Un ļoti būtiski ir nodalīt nu, to, kas attiecās uz tā klienta paša ēnu, kas attiecās uz ģimenes, kas attiecās uz kultūras līmeņa un kas ir vispār kolektīvā visa lielā šī ēna. Un kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka bieži vien ir tā, ka tas klients ir atnācis pilns ar visādu līmeņa ēnām un viņš būtībā pat līdz savai paša ēnai īsti tā arī netiek, cik daudz ar tā mantoja. Milzīgi mugursoma. Nu, un tad ne tāpēc, lai mēs tagad visu vainu varbūt mēģinātu to novelt uz iepriekšējām paaudzēm, ja, bet tā kā, lai nu, ieviestu kaut kādu struktūru, cik nu, tas tur ir iespējams bezapziņas šais veidojumos. Tik tālu par starppaaudžu lietām. Katra kultūra ir mēģinājusi nodefinēt ļaunumu, to izzināt un atrast veidus, kā pret to attiekties. Viens no veidiem ir ļaunuma nastas uzlikšana citiem, protams, grēkāzes. Kopš seniem laikiem, tātad pārnest citiem objektiem, lai paši noņemtu vainu no sevis un paliktu brīvi un bez kauna savā kopienā. Sākotnēji grēkāzes bija dzīvnieks vai arī cilvēks, ko izraudzējās upurēšanai pazemes dieviem, lai remdētu viņu dusmas un dziedinātu kopienu. Un šādi rituāli it kā savienoja ļaunumu un nāvi ar labumu un dzīvi vienā veselumā. Nu, un tad vēlreiz no Junga analītiskās perspektīvas grēkāžu meklēšana ir ēnas noliekšana un projicēšana uz piemērotu objektu, ar kuru pēc tam jau var cīnīties kā ar ārējo ienaidnieku. Un cīņa var būt asa, nežēlīga un tikpat ilgstoša nasiņēna kā visa mūsu cilvēces karu vēsture. Jo tas ārējais ienaidnieks ir dzīvs, iemiesojums un nemitīgs atgādinājums tai,
mūsu daļai, ko mēs redzēt negribam. Un jo augstāk attīstīta ir civilizācija, jo it kā gaišāka ir apziņa, jo tā ēna ir tumšāka. Un cilvēks nav atbildīgs par projekcijas saturu, viņš nav atbildīgs, jo tas notiek neapzināti. Bet viņš var būt atbildīgs par to apzināšanos. Savukārt apzinoties projekciju rodas iespēja veidot attiecības ar savu iekšējo pasauli. Jo tiklīdz kā projekcija tiek apzināta, tā pazūd. Viņa it kā nāk atpakaļ, ja? Un tad cilvēks saņem to, ko metis, joprom to bumerāgu un viņam ir iespēja iepazīties. Tas bija par projekciju. Tad vēl kā ēna var izpausties, kad ēna pārņem savā varā. Nu, un te ir stāsts lielā mērā saistīts ar ego spēku. Tas ir tāds termins psihoterapijā, jo ego ir tas, kurš nodrošina mūsu spējas tikt galā ar apjomīgo apziņas saturu un vadīt to. Nu, ego, kā mēs arī iepriekš dzirdējām, tas nav nekas slikts, ja, un viņš attīstās it īpaši jau dzīves pirmajā pusē. Un spēcīgs ego ir spējīgs objektīvi attiekties arī pret bezapziņas saturu, neidentificēties ar to. Jo pretējā gadījumā nu, tas milzīgi apjomīgais un bezgalīgais bezapziņas saturs var apludināt tādu vāju ego. Junga terminoloģijā tā ir inflācija. Tad, kad ego nespēja tikt galā, un tad, kad tādas slūžas neturās ciet, un tā bezapziņas dažādi satura elementi nonāk it kā mūsu apziņā. Tas ir tāds cilvēka stāvoklis, ko raksturo tālu no realitātes esoša identitātes izjūta. Un inflācija liecina par apziņas regresiju bezapziņā, kas vienmēr ir saistīta ar milzīgu enerģijas pieplūdumu. Cilvēks šādā situācijā viņš nebūtu nejūtās slikti, jo viņam, tā kā viņš ir saņēmis milzīgus enerģijas, tādus papildinājumus no bezapziņas, viņš var kalnus gāst, viņš var iemantot sev tūkstošiem miljoniem sekotāju, lai izmainītu, pārveidotu, pārvaldītu pasauli. Es domāju, ka mums vēsturē ir gana daudz šādu cilvēku, ja kuriem ir bijis bezgala daudz sekotāju, un kāpēc? Tāpēc, ka viņiem ir bijusi inflācija. Bet kontrola te ir pazudusi, un šī enerģija var aiznest cilvēku tālu sev nezināmās un nediferencētās dzīlēs, respektīvi šī tā milzīgā enerģija no vienas puses resursa, no otras puses viņa ir nekontrolēta un grūti kontrolējama. Klīnikā to sauc arī par psihozi. Un tad ceturtais veids, kā ēna izpaužas, ir ēnas jau integrācija apziņā. Nodzīvojot garu dzīvi, nemetīgi vainojot citus, cilvēkam varētu nebūt viegli atzīt, ka vienīgais personāžs, kurš ir pastāvīgi klātesošs visos cēlienos, visās ainās tajā lugā, ko par dzīvi sauc, ir viņš pats. Un neizbēgams būtu secinājums par pašu atbildību tajā. Un Jungs ir teicis, ka tas, ko noliedzam savā iekšējā pasaulē, agrāk vai vēlāk parādīsies ārējā pasaulē, kā liktenis. Un par cilvēku attīstību runājot, viņš ir uzsvērs ne tikai labā darīšanu, bet virzību uz veselumu, kas nav iedomājams bez pretstatu pieņemšanas. Vai labajam, kas palicis bez sava pretstata sliktā, nedraud vienpusība? Uz šo jautājumu bieži vien nāks atbildēt tai saucamajā dzīves viduskrīzē, caur pretstatu pāra, personas un ēnas attiecībām. Ja kāda psihas daļa ilgstoši tiek neievērota, tā piesaka sev arī vien uzstājīgāk. Parādās garstāvokļa svārstības, trauksme, haosa izjūta, psihosomatiski traucējumi. Par šo te neievērošanu, dažādu psihas daļu neievērošanu vispār Jungs ir diezgan daudz rakstījis. Viņš savā laikā, kas ir pagājušais gadsimts par mūsdienu cilvēku problēmām, cik tālu cilvēki ir attālinājušies arī no savu garīgumu, no bezapziņas tādām sfērām, un ka tas ļoti bieži mēdz līdz ar to izpausties neirozēs dažādos psihosomatiskos simptomos.
Un pavisam neliela atkāpe, tad godīgi sakot, nu es arī līdz Junga analītiskai psihoterapijai nonācu tieši tā iemesla dēļ, ka man šķita, ka tā tradicionālā ārstēšana, viņa ir, protams, vajadzīga, bet viņa kaut kādā ziņā ir nepietiekama, jo cilvēks droši vien, ka slimo tāpēc, ka tur ir arī kaut kāds psiholoģiskais faktors. Un tāpat laikā, tad, nu, ja tas ir psiholoģiskais faktors, tad tur arī tie ārstēšana varētu būt krietni savādāka. Nu jā, un atgriežoties, tātad parādās šādi visādi traucējumi, ko cilvēks tā kā neizprot, un nu, ir skaidrs, ka vajag kaut kādas pārmaiņas, nu, un kur tad pārmaiņas tiek ieviestas, protams, kārējā vidē. Cilvēks maina darbu, maina dzīvesbiedru, nu vismaz mašīnu, bet tā kā labāk nepaliek. Jo stāsts ir par pārmaiņu pieņemšanu tieši tajā iekšējā realitātē. Cilvēka individuācija process, var teikt tā, paredz tikšanos ar ēnu, taču apziņa tam izrāda pretestību. Ja? Nu, apziņa caur personu, tur tā dilemma. Un ja kāds savā gaitā tā kā sāk iepazīties ar ēnu, tad tas nav viegli, bet nu, tālāk jau tas ir interesanti un beigās, protams, arī ļoti bagātinoši. Mītos un pasakās raganas pārvērš cilvēku nedzīvos priekšmetos, sastindzinot dzīves laiku, it kā apstādinot attīstību. Taču, ja cilvēks ir nonācis kādā tajā raganas telpā, ko mēs šodienas leksikā varam saukt par ēnu, ar viņu notiek izmaiņas, un viņš no tā, no šīs telpas, nekad neatgriežas tāds, kā tur bija nonācis. Sastapšanās ar ēnu ļauj cilvēkiem apzināties savu līdzinējo ierobežotību. To, ka amorālais pastāv ne tikai ārpus viņiem, bet arī viņos pašos. Un atbrīvo līdz šim ēnā ieslodzīto enerģiju. Sastapšanās ar ēnu ir nozīmīgs un neizbēgams solis ne tikai katra cilvēka individuācijas procesā, bet tas, protams, nozīmē visa sabiedrības izaugsmi. Bet sākt var ar sevi. Tā. Jungs ir teicis, ka jaundzimis bērns sākotnē nav spējīgs nodalīt pats sevi no ārējās pasaules, un viņš pastāv pilnīgā vienotībā ar to. Taču tā ir neapzināta vienotība, atšķirībā no tās, uz kuru cilvēku virza patības arhetips dzīves laikā, uz apzinātu vienotību. Patība ir centrālais jēdziens analītiskajā psiholoģijā. Tā ir vienotības un veseluma arhetips, vienlaikus personības regulējošais centrs un tāds, kas atrodas aiz personīgās sfēras robežām. Tas ir pieņēmums, kas norāda uz transcendento attiecību iespējam ar Dievu, kosmosu, dzīvniekiem, kristāliem, kā pretstats vienojošu un simbols veidojošu. Patībai tāpat kā visiem arhetipiem piemīt antinomisks, it kā loģiski nesavienojams antagonistisks raksturs. Patība ir robežjēdziens, kurš norāda uz ierobežotām cilvēku izziņas iespējām. Tā ir centrs visu arhetipisko tēlu un iedzimto struktūrēšanas, kārtības un integrācijas psihisko tendenču avots. Jungs patības arhetipu aprakstīja kā numinozu, jo uzskatīja, ka dieva tēls tajā piemīt jau kopš pašiem cilvēces pirmsākumiem, un ka cilvēka dabā piemīt tieksmi pēc garīgā satura, vēlme pēc kaut kā lielāka un dziļāka nekā ego ikdienišķā dzīve. Un viņš uzskatīja arī, ka viss dziedināšanas process balstās uz nominozitāti, ņemot vērā, ka arhetipu enerģijas un struktūras savī nes milzīgu atjaunojošu potenciālu. Par to es vēl tagad, piemēram, runājot, atgādināšu vēlreiz, bet būtībā Junga analītiskā psihoterapija ir arī tā, kas tā kā atraisa, dod iespēju klientam atraisīt viņa paša iekšējos resursus, viņa paša dziednieka arhetipu, bieži vien arī tā kā ievainotā dziednieka arhetipu. Mums visiem tāds ir.
Ego piedzimst no bezapziņas dzīlēm, dzīves pirmajā pusē attālinās no patības. Un tāds arī ir šī posma uzdevums – spēcināt un attīstīt ego un personu, nodrošināt sociāli-kulturālu adaptāciju pieaugušu cilvēku atbildību. Kad ego attīstība sasniedz kulmināciju, iepriekšējo dzīves mērķu vērtība mainās. Un dzīves otrajā pusē notiek virzība uz ego un patības atkal apvienošanos. Notiek apziņas paplašināšanās, tiekoties ar, kā jau es teicu, ar kolektīvās bezapziņas saturu, ēnu, animu, animus un citiem arhetipiem. Individuācija nekad nevar būt pabeigta. Tā ir tiekšanās uz ideālu, bet tās gaitā cilvēkam ir iespējams apzināties savu reālo psiholoģisko unikalitāti, kas ietver sevī kā iespējas, tā ierobežojumus. Sācies no bezapziņas stāvokļa cilvēks tiecas pēc arvien plašākas apziņas. Apziņas attīstība ir cilvēces nasta, ciešanas un svētība vienlaikus, tā teica Jungs. Nu, diemžēl jāsaka tā, ka nevienmēr individuācijas ceļš ir veiksmīgs, jo pat lielā vecumā cilvēks vēl var justies sašķelts, iekšēji disociēts, pat tad, ja ir nodzīvota it kā tāda sociāla, kulturāla, veiksmīga, bet tomēr virspusē dzīve. Turpinot vai atgriežoties atkal pie pretstatiem, individuācijas procesa neizbēgama sastāvdaļa ir dualistiska pasaules uztvere, kas caur šķelšanu rada pretstatus. Uzvara, zaudējums, aktivitāte, pasivitāte, īpašums, nabadzība, tā mēs varam to sarakstu turpināt daudz un dikti. Mūsdienu cilvēks tērē gana daudz enerģijas, lai arī uzturētu cīņu to abu starpā. Un kā ārējā pasaulē, tā arī iekšējā pasaulē. Savā individuācijas ceļā cilvēks tuvojas patībai. Un patības arhetips ir tas, kurš vieno pretstatus, kuram piemīt šī te funkcija. Runājot par pāri labais un ļaunais, jāsaka, ka tas veidojas pateicoties cilvēku morāles kritērijiem. Tie neizriet viens no otra, bet arī nepastāv viens bez otra. Un kur tad ir problēma? Problēma sakņojas nespējā ieraudzīt šajos pretstatos slēpto vienotību. Paradoksalitāti, kurā abas puses var tikt uztvertas kā komplementāras un tiesīgas uz pastāvēšanu. Ja cilvēks ir spējīgs ilgu laiku noturēt šos pretējos impulsus, nelaikājot no vienu uz otru, iespējams nāks risinājums jauna trešā veidolā. Un paradoksalitāte dod iespēju iziet ārpus pašu noliktajām robežām. Dzīve vienlaikus ir gan absurda, gan pilna nozīmes. Ja par vienu tās daļu nepratīsim pasmieties, bet par otru nopietni padomāt, tā kļūs nožēlojami vienmuļa un viss liksies sīks. Dzīvē būs maz jēgas un arī maz nejēdzību. Tā Jungs. Tā kā sabiedrībā vienīgais tās dzīvības un vērtība tālāk nesēs ir indivīds, viņam un viņa kvalitātei piemīt visaugstākā vērtība. Vajag, lai individu personībā piemistu veselums un vērtība. Citādi vērtība nebūs nekam, jo saliekot kopā kaut bezgalīgu daudzumu nuļu, iznākums tik un tā būs nulle.